Rīgā sākti būvdarbi 5. tramvaja maršrutā, kur pārbūvēs sliežu ceļu un pieturas. Darāmo darbu sarakstā arī komunikācija pārvilkšana. Un darbi notiks posmā no Slokas ielas un Jūrmalas gatves krustojuma līdz galapunktam Iļģuciems. Un šis nav vienīgais projekts, kas šogad jāīsteno. Ja šobrīd tai varēja braukt tikai vecā tipa tramvaja, ja, tad varēs braukt šie zemās grīdas tramvaja, kas, protams, ir krietni ērtāki, patīkamāki. Ja, un tad tiks pārbūvēts arī pieturu vietu platformas, ja, ka būs vieglāk iekāpt. Ir vairāki posmi. Ja, posms uz Ķengaragu tam ir jābūt šogad. Šis posms no Jūrmalas gatves uz Iļģuciem tam ir jābūt šogad. Pa vidam posms, kur varēs pārvietoties, tramvajs brauks, ja, bet būvdarbi vēl notiks kādu laiciņu ilgāk. Ja. Visi projekti jāīsteno šogad, jo tos līdzfinansē Eiropas Savienības hokejzijas fonds un šogad noslēgsies izpildes termiņš. Kopējās izmaksas sasniedz 40 miljonus eiro.